1100 grādi ir iekšpušējām baltajām materiālām, kurā tad arī šīs skulptūras, ja tā varētu teikt, cepjās. Un šī brīdī jūs tieši redzat, kā tādā tiek atvērta šī krāsnes. Mēs esam daudz dzirdējuši par potnieku krāsnīm. Es pat nezinu, kā šo... Gačnieko kungs, kā šo krāsni varētu nosaukt tādā kā tādā valodā? Viņš man nedzird. Nu, tā varētu būt īpašā uzvaras parka un Jelgavas smilšu kultūra festivāla krāsnes. Šī brīdī jūs redzat, kā viņu atver. Tur iekšā ir 1100 grādu karsta temperatūra. Tik tālu šis šavots ir nokaitēts, ka viņš arī tumsā kvēlo. Un tā ir kvēles kultūrā. Un šī brīdī jūs redzat, kā atver, ja tā varētu teikt, vienu no cienījamākā Latvijas mākslinieka keramiķa Gutvilnā Pētera Martinsona skulptūra sapņu vārnu patvērums. Mums patiešām ir liels prieks, ka Martinsona kungs mūs ir pagūdinājis šajā pirmajā šamota skulptūra plenērā Jelgavā. Jūs redzat, kā šī skulptūra staigo, kvēlo. Ja jums jūtas jautājums, kas tad notiks ar šo skulptūru, kad viņa beigas teikt? Šī skulptūra iegūs jau, tad tā varētu teikt otro elpu. Viņa sastīs un... Un būs un dzīvo savu dzīvi un kā iestāda skulptūra direktors Vitauts Buškevics solīja. Tad šīs skulptūras tiks dāvātas Jelgavas izglītības iestādē. Un pēc maz brītiņa mēs atvērsim trešo skulptūru, lai jūs redzētu, kā tā ir tapusi. Un patiesībā es esmu pieminējis jau skulptūru uzkaršanas faktu, tad izstāstīšu jums, ka skulptūras veidotas, kā es tikko minēju, no īpašas siltu izsarīgi keramikas materiāla, ko sauc vienā vārdā šamots. Patiesībā, kas ir šamots, jūs jautāsiet? To veido svaigu malu sajaukums ar jau iepriekš apdedzinātu un smalki savērstu malu, kad skulptūra iemiesojas arī mākslinieku ideju un ieguvusi vajadzīvo veidot to dedzina. Lūk, kā mēs redzam šādās uz speciāli veidotās, uz šādām speciāli veidotajām krāsniņām. Tāpat arī skulptūram draudzīgo uguns stihiju arī turpināsim kvēles skulptūru atklāšanu šajā procesā, aicinot uguns šova grupu Fire!